Gustav, kas notiek? Es nezinu. Man liekas, es jūtos tā kā es būtu būvējis kaut kādu ceļu 15 gadus un būtu aizgājis nepareizajā virzienā. Pazīšu nebeidz ķerkt. Viņa vienkārši gribās ēst. Un teica, nevarēja pamētāt vispār bumbu. Ja es gribu tev nolasīt pāris ieraksts no savas dienas grāmatas. Šitā pagājušā gada. Jā. Šis ir 25. oktobrs. Es nebiju pie tevis tam? Tieši, tikko biju aizbraukus laikam. Okay. Pēdējās pāris nedēļas ir bijušas... Nav īsti viens vārds, ko varētu teikt par tām. Pēc formijas spēles. Pirmām kārtām pie manas ciemos bija baiba, kas man ļoti palīdzēja tikt galā ar depresiju, kas tajā brīdī jau bija diezgan smagi iestājusies. Tad bišķi jāpatins priekšu. Pēc formijas spēles es laikam patiešām sāku apjēgt to, ka viss, ko es daru, vairs neietekmē tikai mani, bet ietekmē manu atvasīt. Tobrīd bija stāvoklī. Cik 3 mēneši? 4-5 mēneši, jā. Un manu un viņas dzīves kvalitāti. Vēl vakar sarunā ar Pino varēja noprast, ka viņam būtu jāmeklē jauns spēlētājs, jo es nevarēšu spēlēt daudz ilgāk. Kā es to tagad zinu, tas bija bullshits. Es turpināju spēlēt vēlāk. Es spēlēšu pavisam drīz. Citā elpā runājot, esmu beidzot nomierinājies. Jā, spiediens ir liels, un ko es darīšu, ja es nevarēšu spēlēt basīti. Es nezinu. Es sevi izpaustu citādā veidā. Galvenais tikai laikam neizdomāt, ka ir kaut kāds spiediens uz mani. No ārpasaules, no sevis. Esmu augšā, bet savā prātā es esmu pilnīgi... esmu augšā, bet savā prātā es esmu pilnīgā pagrabā. Es domāju, ka tas man neļaus nekad nokrist uz īsto pagrabu. Šits droši vien izklausījās stulbi, bet tur ir ideja apakšā, jā. Tad es savu jautāju, vai nolaisties uz zemes. Tad es kaut ko pak burgeriem sāku runāt. Have you ever had a dream that you had you could you do you you want you could do so you do you could you you want you want him to do you so much you could do anything. Jā, vēl viens ieraksts pēc mēneša. Interesanti, kā es sāku rakstīt šo dienas grāmatu ar tik ikdienišķi laimīgiem tekstiem, un tagad ir tāda neskaidrība dzīvē, ka negribas rakstīt šeit un izlaist visas negatīvās domas, kas raisās prātā. Šis ir brīdis, kad man draudz sūtīšana mājās bez samaksas. Tas bija tā, kad Pino man tur meloja, kad viņam jāmeklē jauns spēlētājs. Un man drīz būs bērns, par kuru būs jārūpējās un jānodrošina. Brīdī, kad ir tāds spiediens uz mani un manu profesionālo dzīvi, vienīgā lieta, ko es varu kontrolēt, ir mana domāšana. Tikai tajā es varu atrast stabilitāti un izaugsmi. Jā, un tad aptuveni 3 mēnešus seko ikdienišķi raksti par to, kā es cenšos ātrāk atgriezties laukumā, jā. Cenšos piemānīt savu ķermeni. Un vienkārši kakā ir baigi daudz negatīvas, nu ne negatīvas, bet tādas uztraukušās idejas šeit visu iekšā. Visi daktori, kas ir skatījušies uz rezonanci un pārējo, saka, ka tas nav lūzums. Un lai arī nav. How you feel about me? I don't even know how I feel about you. I've been off and on for the past few weeks. I don't got a clue how you complete me. I don't know, feel about. You complete me. I don't know, feel about. I don't
I don't know where you live. I'm just hoping we can start off being friends. I hope you understand. I'm not out here to impress, but I try so hard. Un jā, es vienkārši saprotu to, ka bija pārāk daudz stresa, tas viss, viss dzīvesveids un tas, kur es biju dzīvē, un tagad ir daudz labāk. Un jā, kaut kā tā.